Valdības lēmums par vairāk nekā pusmiljārdu eiro samazināt aviosabiedrības Air Baltica pamatkapitālu radīs neizpratni un dažādas spekulācijas. Satiksmes ministrs Kaspars Briškens vakar preses konferencē skaidroja, samazināt pamatkapitālu bijis nepieciešams, lai norakstītu kompānijas vēsturiski uzkrātos zaudējumus. Bet neskaidrības vēl paliek, tādēļ esam sazinājušies ar ministru telefoniski. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Briškēna kungs, ar šis lēmums samazināt pamatkapitālu būtībā nozīmē, ka valsts nevarēs vairs atgūt Air Baltica ieguldītos nodokļu maksātāju līdzekļus. Tad uzreiz ir jautājums savulaik. Es saprotu, ka šis lēmums par ieguldīšanu Air Baltica bija jāskaņo ar Eiropas komisiju, un no Eiropas komisijas ir uzstādījums, ka šie līdzekļi ir jāatgūst. Ja tas tagad nenotiek, vai mēs neriskējam ar kādām sankcijām no Eiropas komisijas puses, sanāk, ka pazaudēsim Air Baltica ieguldīto naudu un vēl varbūt maksāsim sodu? Vairāki jautājumi šeit ir. Pirmais jautājums par to, vai neko no tā nekad vairs nevarēs atgūt. Nē, tā jau gluži nav, jo pirmkārt šīs valsts veiktās investīcijas nozīmē to, ka Air Baltica ir varējis attīstīties, radīt darba vietas, maksāt nodokļus, kopumā vairāk nekā 400 miljonu apmērā savas darbības laikā. Bet tieši tas nenozīmē ieguldītās naudas atgūšanu. Tā ir viena lieta. Otra lieta ir valsts, jau jebkurā gadījumā arī pēc IPO saglabās līdzdalību uzņēmumu kapitālā. Un jo uzņēmums sekmīgāk attīstīsies, ja realizēt savu biznesa plānu, ja izdosies piesaistīt arī šo privāto kapitālu IPO, tad valstī, protams, saglabājās iespējas nākotnē arī finansiāli atgūt daļu no šiem investīcijām. Bet, protams, ka šis norakstīšanas fakts, viņš, protams, konstatē šo vēsturisko realitāti, ka uzņēmumi ir uzkrāti lielu zaudējumu. Un primārs ir veidojušies divos posmos. Viens ir no 10. Līdz 12. Gadam, kas faktiski bija saistīts ar iepriekšējā menedžmenta nesekmīgo darbību un tālāk uzņēmumu izglābšanu un sakopšanu. Un tālāk jau, protams, šis Covid periods. Covid periodā, un par to varbūt politiski nav daudz runāts, uzņēmums veidoja 3 gadu laikā gandrīz 500 miljonu zaudējumus. Un šeit jau kopumā arī veidojās laulas tiesa no tās uzkrātās zaudējumu summas, no kuras šobrīd samazinot pamatkapitālu, norakstot šos vēsturiskos zaudējumus, nu šobrīd, protams, tas ir nonācis uzmanības priekšplānā, bet pēc būtības tie ir zaudējumi, kas ir vēsturiski veidojušies. Un bet tas, vai šāda zaudējuma norakstīšana, vai tā neradīs kādas iebildumus sankcijas no Eiropas komisijas puses? Tas ir tas otrs jautājums. Jā, savulaik mēs, protams, arī ļoti detalizēti pētījām, jo šie lēmumi ir pieņemti jau tālajā 21. Gadā. Skaidrs, ka bija dažādas interpretācijas par to, kā iziet no šī valsts atbalsta. Air Baltica nebija vienīgā kompānija, kas saņēma šādu atbalstu apstākļos, ka aviācijas nozare, protams, cieta milzīgus zaudējumus. Air Baltica gadījumā 455 miljonu apmērā. Un šajā gadījumā mēs redzam, ka jau tajā laikā investīcijas, ko valsts veica, bija paredzētas kā glābšanas atbalsts. Tātad nebija paredzēts kā investīcijas, no kurām Briškēn, būs tieši atzēst. Vai zaudējumu norakstīšanu, vai mēs šobrīd riskējam ar kādu sodu no Eiropas komisijas puses? Mums arī valdības lēmums paredz to, ka mēs detalizēti izpētīsim šo iziešanu no valsts atbalsta šobrīd saskaņā gan ar uzņēmumu informāciju, gan ar uzņēmumu konsultantu informāciju. Ja mēs ejam uz IPO, sekmīgi realizējam uz IPO, uzrādam pozitīvu uzņēmumu vērtību, tad mums nevajadzētu būt problēmām ar iziešanu no valsts atbalsta. Mēs redzam arī citas Eiropas aviācijas kompānijas, kas šādā veidā ir izgājušas no valsts atbalsta. Bet tas... Tāpēc šis šobrīd nav tas sarežģītākais process, lai gan mēs detalizētu, protams, izvērtēsim, lai valdībā arī iesniegtu atzinumu, ka šis ir saskaņā ar tiem nosacījumiem, uz ko uzņēmums un Latvijas valsts ir parakstījusies jau 21. Gadā, sniedzot šo glābšanas atbalstu uzņēmumam. Jūs sakāt, ka jūs vēl izvērtēsiet, tad sanāk, ka lēmums, kas jau ir pieņemts samazināt pamatkapitālu, ir pieņemts pirms izvērtēšanas? Nē, izvērtējums, protams, notiek, un arī, protams, Finanšu ministrija ļoti aktīvi vienmēr seko šīm valsts atbalsta lietām, un arī pats uzņēmums, līdz ar to kopējā izpratne jau mums ir pieņemot jau šo lēmumu. Vairāk tas ir stāsts par pilnīgi detalizētu procedūru, par tādām tehniskām lietām, kā tad beigās arī šo valsts atbalsta procedūru, kas joprojām ir aktīva, noslēgt. Bet tas noteikti nav tas jautājums, kur šobrīd ir kādas fundamentālas neskaidrības. Labi, par to, kas piekdienas slēgtajā sēdē, tad nolemts šobrīd valstī pieder 98% akciju Air Baltica un tika nolemts samazināt uz 25% plus vienu akciju, kas ļautu tātad bloķējošo mazākumu. Kādēļ nevarējāt tirgot tos atlikušos 48% akciju un saglabāt valstī kontrolu paketi? Nu, šeit ir tā, ka mēs redzam, ka uzņēmums, protams, ļoti, ļoti strauji attīstās. Tas ir biznesa plāns, kur mēs redzam
izaugsmes iespējas, ja viņš realizējās. Un normāli būtu, ja nākotnē šāda veida straujas izaugsmes biznesa plānu finansētu tomēr privātais kapitāls. Līdz šim, protams, valsts kā lielākais akcionārs ir bijis tas galvenais kapitāla devējs, tā skaitā glābjot uzņēmumu Covid laikā. Šobrīd mēs pārējām uz modeli, kur uzņēmumam savus biznesa plāns ir, nu, teiksim tā, jāvalidē tirgus apstākļos. Viņam ir jāpārliecina starptautiskie privātie investori, arī vietējie investori, par to, ka viņa biznesa plāns ir tāds, kurā šie investori vēlās investēt. Mēs, savukārt, kā valsts vēlamies saglabāt to pašu vērtīgāko, kas mums ir, tas ir šis savienojumības tīkls ar Baltiku lidojumi, maršrutu tīkls, kas nodrošina, protams, mūsu ekonomikai lielu pievienoto vērtību. Arī, protams, viss, kas ir saistīts ar nodokļu nomaksu, ar darba vietām, ar Baltiku gal galā ir viens no Latvijas lielākajiem eksportētājiem, apmēram 500 miljardu eksporta ieņēmumu katru gadu. Šajā gadījumā mēs vēlamies, lai Latvijai saglabājot vismaz šo bloķējošo mazākumu, jeb 25%, mēs nodrošinātu, ka Air Baltic mītnes zeme ir Latvija, Air Baltic mītnes lidosta, bāzes lidosta ir Rīga, un mēs attiecīgi varam nodrošināt šo savienojumu tīklu arī nākotnē. Cerot, protams, ka viņš vēl arī turpinās attīstīties un dot vēl lielāku labumu Latvijas ekonomikai. Un labākais veids, kā sasniegt šo līdzsvaru, ir statūtos noteikt šos fundamentālos principus, un tad noteikt, ka Latvijai ir šis bloķējušais mazākums, lai citi akcionāri nevarētu veikt izmaiņas šajos statūtos un, piemēram, aizvest Air Baltic prom no Latvijas. Šis bloķējošais mazākums, ko jūs vairāk kārt arī pieminat, ko tas īsti nozīmē? Mēs varēsim uzlikt veto tiesības vai kas tas tāds ir? Jā, likums paredz, ka, lai veiktu izmaiņas statūtos, ir nepieciešami 75% akcionāru balss. Līdz ar to, ja valstī ir 25% plus viena balss, tas faktiski nozīmē veto tiesības jebkādām izmaiņām statūtos. Un ja mēs statūtos nosakam šīs fundamentālās lietas, Air Baltic dzīvo Latvijā, Air Baltic bāzes lidosta ir Rīgas lidosta, Latvijai tiek nodrošināta savienojumība, tad neviens bez Latvijas valsts ziņas, bez mūsu balss nevar veikt šādas izmaiņas. Un tas ir tas svarīgākais, kā mēs nosargāsim šos galvenos labumus no Air Baltic darbības tieši Latvijai arī nākotnē. Ministrs Kungs, jūs saprotat, jūs šobrīd arī vedat sarunas ar kādu no strateģiskajiem investoriem. Kas ir šis investors, ar ko notiek sarunas, vai šobrīd jūs esat gatavs to atklāt? Nē, šobrīd es nevaru nosaukt šī uzņēmuma vārdu, jo skaidrs, ka tā ir divpusēja saruna, divpusēja vienošanās un līdz ko mēs varēsim. Protams, ka es ārkārtīgi gribētu sabiedrībai atklāt šo vārdu, jo patiecām tas būs daudziem ļoti pozitīvs pārsteigums. Arī fakts, ka šāda līmeņa strateģiskais partners ir gatavs ar mūsu avio kompāniju sadarboties, jo tomēr nozīmē, ka Air Baltic ir cienīts starptautiskajā aviācijas nozarē. Jā, ministrs pilsētā runā, uzņēmuma. Investors varētu būt Lufthansa, vai jūs varat to apstiprināt? Es nevaru apstiprināt šo faktu, jo, kā jau es minēju, šobrīd norit sarunas, un es neesmu pilnvarots arī no otras puses interešu aizstāvēšanas viedokļa. Šobrīd jūs maz vai saistīts ar aviācijas nozari? Es varu apliecināt, ka tas ir ļoti, ļoti nopietns spēlētājs aviācijas nozarē, sadarbībā, ar kuru Air Baltic var nākotnē vēl straujāk augt un piesaistīt jaunas ieņēmumus. Vai šajā sarunās arī no Latvijas puses tiek izteikts kādas prasības investoram? Ja, nu, varbūt viņas interesē iegūt tikai lidmašīnas un visu pārējo iztargo un klapiet ciet? Nu, ļoti vienkāršots skatījums, protams, ka mēs sarunās arī ar šo strateģisko investoru uzsveram tieši šos mūsu Latvijas strateģiskos iegūmus. Mums ir svarīgi saglabāt un audzēt mūsu savienojumu tīklu. Mums ir svarīgi, lai Latvija attīstās Air Baltic un tieši Rīgas lidost attīstās. Mums ir svarīgi ne tikai avio kompānijas darbība. Mums ir saistīta visu šī aviācijas nozara, kas nozīmē arī lidmašīnu apkopju biznesu, kravu pārvadājumi. Viss, kas ir saistīts ar tālāko lidostas darbību. Teiksim, šeit mēs runājam par to, ka Air Baltic ir veselas nozares, galvenais flagmanis, un kopā šī nozara veido vairāk nekā 2% no Latvijas IKP. Un līdzīgi izpratni, protams, ir arī šim investoram, kas saredz ilgtermiņa sadarbības iespējas ar Air Baltic, protams, arī šajā pamatbiznesā, ja pasažieru pārvadājumos, bet arī plašākā kontekstā. Un šeit, protams, mēs uzskatām arī, ka šim investoram ienākot uzņēmumā, vai vismaz apliecinot gatavību nepārprotami ienākt uzņēmumā, mēs kopīgiem spēkiem ejam arī uz IPO,
Un, protams, ir lielāka varbūtība, ka šis IPO izdosies. Jo skaidrs, ka šāda veida partneris, viņš zināmā mērā arī uzliek kvalitātes zīmogu tam biznesa plānam, ko uzņēmums nes uz šo IPO. Un arī, lai investoriem rodās pārliecība, ka tas ir biznesa plāns, aiz kura muguras stāv arī šāds starptautiski kalibra partneris. Jā, un vai tiek arī vērtēti arī drošības riski, jo Nacionāla aviokompānija tomēr ir strateģisks resurss, kas būtisks arī valsts drošībai, bet lūdzu, Briškenkungs, pavisam īsumā. Protams, attiecībā uz šo investoru es absolūti nebūs nekādu drošības risku vai aizspriedumu. Paldies.